Šovakar raidījumā par kapu apgānīšanu un mantas tīšu bojāšanu Līvānu pilsētas kapos vidusskolniekam piemēro piespiedu darbu. Ar rokdarbu maģijas skolu atklāja Latvijas kaulu locītavu un saistaudu slimnieku biedrības Jēkabpils nodaļas jaunās telpas. Līvānu pilsētas kapos pagājušā gada rudenī kāds vidusskolēns vairākāt bojāja kapu konstrukcijas un apgānīja kapavietu. Tagad viņam par to nāksies atbildēt likuma priekšā. Daugavpils tiesas spriedumā teikts, ka vidusskolnieks pērn 4. Septembra vakarā uzvilka sejas masku un Līvānu pilsētas kapos izcēla no eņģēm iebraucamo vārtu labo pusi un nometa to zemē. Tā kā vārti bija saslēgti kopā, tie tika salocīti un bez remontēšanas vairs nebija lietojami. Tāpat puisis piegāja pie kāda kapa un iesperot ar kāju nolauza no pamatnes divmātes statuju. Vārtiņu, kapu, soliņa un citu mantu bojāšanu viņš veica vēl trīs reizes, atgriežoties Līvānu pilsētas kapos arī nākamajās dienās. Puisis nodarījis mantiskos zaudējumus nepilnu 500 eiro apmērā, kas ar tiesas spriedumu viņam jāsamaksā Līvānu novada domei. Tāpat viņam piemēroti piespiedu darbi 70 stundu apmērā. Tiesas sēdē apsūdzētais savu vainu atzina pilnībā. Šeit bija ļoti neparasta lieta. Šeit bija kapsētas vārti. Vienreiz viņi tika iznīcināti, pēc tam otrreiz, trešo reizi, vairākas reizes pēc kārtas. Un protams, mēs attiecīgi rīkojamies un ar kameru palīdzību tajā brīdī arī atradām cilvēks maskā konkrētā. Un labi, ka kāds negadījās ceļā. Atbildību par savu rīcību noteikti būs jāuzņemas arī tiem, kuri pavisam nesen sabojājuši 2019. Gada vasarā Līvānos uzstādīto nākotnes uzņēmēju soliņu, kā arī vandaļiem, kuri sabojājuši Līvānu dzelzceļa gājēju pārejas apgaismojumu. Saudzēsim to, kas mums ir, jo tas visu kopējais ieguldījums, tā ir katra līdzekļa, tā ir mūsu nepieciešama vajadzības un iespējas. Līvānu novada pašvaldība katru gadu papildina video novērošanas kameru skaitu pilsētā, bet pie katra objekta tās izvietot nav iespējams. Tādēļ vietvarā aicina iedzīvotājus nebūt vienaldzīgiem un redzot noziegumu, ziņot par to valsts policijai. Latvijas kaulu locītavu un saistaudu slimnieku biedrības Jēkabpils nodaļa ik gadu organizēja rokdarbu maģijas skolu, bet šoreiz tie bija dubulti svētki, jo pasākuma laikā svinīgi tika atklātas biedrības jaunās telpas Jēkabpilī Brīvības ielā 126. Iepriekš biedrība atradās diezgan šaurās telpās, tādēļ pārcelšanos biedri vērtē pozitīvi. Pirmo reizi biedrības 21. Gada pastāvēšanas laikā mums tik šikas telpas. Četras gabalas mums likās, ka ko mēs darīsim, bet beigās tā kā pamas jau paliek. Ikdiena šīs biedrības pārstāvjiem paiet darinot cimdus, lakatus un daudzus citus radošos darbus, un ik gadu viņi pulcē līdzīgi domājošas organizācijas rokdarbu maģijas skolā, kam nu jau aprit apaļa jubileja 10 gadi. Pasākumā var ne tikai parādīt savus rokdarbus, bet arī apgūt jaunas tehnikas. Tāpat ir arī iespēja iegādāties kaut ko no rokdarbnieču piedāvājuma. Vairākas organizācijas uz rokdarbu maģijas skolu Jēkabpilī dodas katru gadu. Visu laiku braucam, kad mūs uzaicina. Kā patīk šeit? Ļoti, ļoti apmierinātas, tāpēc braucam. Ko jūs darat ikdienā? Kāda veida rokdarbus izstāstiet? Nu, vat visi mani cimdi, ezīši šitie. Visa veida adījumus daru. Pasākumā regulāri piedalās arī Jēkabpils invalīdu biedrība. Cilvēkiem ar īpašām vajadzībām rokdarbi ir ne tikai vaļasprieks, bet arī iespēja attīstīt roku sīko muskulatūru, tādējādi uzlabojot veselību. Kāda veida darbus jūs ikdienā darat? Visādus lieldienām, Ziemassvētkiem, visādus, šiem mani darbiņi visi. Visi jūs? Jā. Ko jums dod rokdarbi? Kādēļ jūs to darat? Priekam. Rokas pašas darbiņu grib darīt. Latvijas kaulu locītavu un saistaudu slimnieku biedrības Jēkabpils nodaļa pasākuma dalībnieku aicināja nevien iepazīties ar plašo rokdarbu piedāvājumu, bet arī piedalīties kopīga mākslas darba radīšanā, kas tapa pludināšanas tehnikā. Gatavais darbs pēc tam tiks izvietots biedrības telpās, lai to varētu apskatīt tik viens interesants.
Šādos pasākumos rokdarbnieces ceļ godā gan zināmas, gan jau aizmirstas rokdarbu tehnikas un veidus. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Juris Pūce pieļauj, ka administratīvi teritoriālās reformas likuma projekta izskatīšana otrajā lasījumā šonedeļ varētu vēl nenoslēgties. Tas atkarīgs no demokrātisko debašu pamatīguma Saeimā. Ņemot vērā, ka pirmajās divās dienās debates noslēgušās par 44 no kopumā 316 priekšlikumiem, pārējo priekšlikumu izskatīšana vēl prasīs laiku. 10. martā turpinājās likumprojekta izskatīšana. Jaunā koronavīrusa izraisītās slimības COVID-19 risku dēļ krīzes vadības padome iesaka pulcēšanās vietu īpašniekiem un masu pasākumu organizatoriem izvērtēt pasākumu organizēšanas nepieciešamību un epidemioloģiskos riskus, konsultējoties ar slimību profilakses un kontroles centru. Ja pasākuma norise tomēr tiek pieļauta, cilvēku pulcēšanās vietu īpašniekiem un masu pasākumu organizatoriem ir jānodrošina dalībnieku un apmeklētāju personas datu un kontaktinformācijas iegūšana pirms masu pasākuma un nodošana slimību profilakses un kontroles centram pēc pieprasījuma. Koronavīrusa dēļ mājas karantīna Latvijā noteikta vairāk nekā 160 cilvēkiem. Slimību profilakses un kontroles centra pārstāvis Jurijs Perevoščikovs stāsta, ka lielākoties šie cilvēki ir infekcijas skarto lidmašīnu pasažieri. Latvijā līdz šim apstiprināti 8 saslimšanas gadījumi ar koronavīrusu izraisīto slimību COVID-19, no tiem pēdējie 7 ir tūristi, kuri inficējušies Itālijā. Līdz šim visiem Latvijā reģistrētajiem pacientiem slimība norit vieglā formā. Līvānos norisinājies čempionāts svaru stieņa spiešanā guļus bez ekipējuma. Reizē tas bija arī Latvijas kausa izcīņas 4. Posms. Sacensībās piedalījās 71 powerlifteris no Līvāniem, Jēkabpils, Rēzeknes, Aizkrauklis un citām Latvijas pilsētām, kā arī no Lietuvas. Komandu vērtējumā godpilno pirmo vietu izcīnīja Aizkrauklis sporta centrs, otrajā vietā Rēzeknes pilsētas sporta pārvalde, bet trešajā vietā Jēkabpils sporta centrs. Sīkāk par labākajiem sportistiem katrā grupā var lasīt portālā jēkabpilslaiks.lv. Sijā Jēkā namu pārvalde sagatavo gaidāmajai sezonai pilsētā esošos bērnu rotaļu laukumus. Tiek veikta smilšu planēšana, kā arī novērtēts konstrukciju un krāsojuma stāvoklis, lai nepieciešamības gadījumā to atjaunotu. Tāpat namu pārvalde turpina dažādus labiekārtošanas darbus daudzdzīvokļu mājās, piemēram, Celtnieku ielā 7 uzsākta jumta seguma nomaiņa, savukārt koplietošanas telpās Viesītes ielas 41. Un Celtnieku ielas 21. Mājā notiek kosmētiskais remonts. Madonas ielā 28A pagrabstāvā būs jauni augstā ūdens cauruļvadi. Jēkabpilietis garo distanču skrējais Aivars Bondars izcīnījis zelta medaļu savā vecuma grupā skriešanas seriāla Noskrien ziemu sezonas noslēguma skrējienā. 20,5 km garo distanci viņš pieveica 1 stundā 33 minūtēs un 14 sekundēs. Skrējiens norisinājās Koknesē. Latvijas individuālajā čempionātā galda tenisā augsti sasniegumi Jēkabpils sportistēm Inai Jozepsonai un Margaritai Judinai. Dubultspēlēs viņas tika kronātas par čempionēm. Turklāt Inai Jozepsone uz goda pjedestāla kāpa arī vienspēlēs, kur izcīnīja 3. vietu. No 9. līdz 13. martam visā Latvijā norisinās advokatūras dienas, kuru laikā iedzīvotāji var saņemt bezmaksas juridiskās konsultācijas. 11. martā 2014. Kruspils kultūras namā interesenti aicināti uz tikšanos ar basketbola aģentu Juri Kalniņu, kurš stāstīs par savu profesiju. 13. martā 2013. Viesītes kultūras pilī varēs vērot Jēkabpils, Krustpils, Aknīstes, Salas un Viesītes novadu skolu jaunatnes tautas deju kolektīvu lielu uzvedumu, kas reizē būs arī dziesmu un deju svētku repertuāra pārbaudes skate. 14. martā 2012. Latgales mākslas un amatniecības centrā atklās Gitas Cankales gleznu izstādi līdz padusēm vasarā. Izstāde būs skatāma no 11. marta līdz 4. aprīlim. 14. martā 2019. Zasas kultūras namā varēs vērot Zasas vidusskolas 70. izlaiduma klases žetonu vakara izrādi Mazā raganiņa.
15. martā 2009. Jēkabpils sporta namā norisināsies pilsētas atklātā turnīra novusā Zelta Kija 3. kārta un apbalvošana. 15. martā 2013. Jēkabpils tautas namā būs iespēja noskatīties pirmizrādi dokumentālajai filmai par Jēkabpils goda pilsoni dakteri Mirdzu Brikmani. 15. martā 2013. Ābeļu tautas namā bērni un jaunieši aicināti piedalīties radošā darbnīcā Brīvlaiks sapņu laiks, varēs izgatavot sapņu ķērājus un spilvenus. 18. martā 2016. Salas kultūras namā atklās Inga Sāriņas gleznu personālizstādi Es piedzimu kā roze. 19. martā 2018. Ambulanci sēkā Zasā jauniešiem tiks organizēts filmu vakars. Ceturtdien 12. martā 2019. Līvānu pirmās vidusskolas sporta zālē notiks Latvijas basketbola līgas otrā spēle starp komandām Līvānu Stiklis – Rīgas Stradiņu universitāte. Piektdien 13. martā 2019. Līvānu notu kultūras centrā komēdija Klases salidojums 2. Biļetes Līvānu notu kultūras centra kasē. Ies maksa 3 eiro.